Re, viss ēters ir te! Atzīmējot mākslinieka Jaņa Rozentāla 150. Jubileju, Jugendstila muzejā iekārtot viņa grafiku un zīmēm izstādi no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājumiem, atklājot skatītājiem, kā šie darbi 19. Gadsimta sākumā varēja izskatīties īstajā Jugendstila vidē. Šeit ir tā īpatnība, kad mēs stāstam un mēs rādām Rozentāla darbus interjērā, tā kā bija toreiz. Viņi tapuši 5 stāvus augstāk Rozentāla darbnīcā, jo šajā namā arī viņš ir dzīvojis. Rīgas Jugendstila muzejs ir viens no jaunākajiem muzejiem Rīgā. Tas atklāts pirms 7 gadiem un atrodas dzīvoklī, kurā līdz 1907. Gadam dzīvojis un strādājis izcilais latviešu arhitekts Konstantīns Pēkšēns, kurš pats arī projektējis šo namu. Jugendstila centrā Alberta ielā 12 atjaunots autentiskais 1903. Gada interjers, un Jaņa Rozentāla darba eksponēšana nav nejauša. Viņš bijis draudzīgās attiecībās ar Pēkšēnu un dzīvojis šī paša nama 5. Stāvā. Ēdamistabā mēs esam izvietojuši arī vairākus darbus, un viens no centrālajiem darbiem šeit ir Kristus un Samariete. Šī tēma Rozentāla daļradē ir bijusi arī tāda ļoti aktuāla, viņš ir veidojis vairākus uzmetumus vēlākajām gleznām un skices, bet blakus viņai ir viens ļoti jauks darbs Meitene Magonēs, kas ir kļuvis arī par mūsu plakāta iedvesmu, un viņš brīnišķīgi atklāja Jugendstila būtību. Kamīņa telpā jeb salonā kā centrālais darbs izvēlēts mākslinieka Jaņa Rozentāla drauga Vilhelma Purvīša jaunības dienu portrets, bet blakus tam Rozentāla sievas dziedātājs Elijas portrets ar mazo meitiņu. Mums interjērā ļoti interesanti ir ienācis šis austrumnieces tēls. Tas sasauc arī ar muzejā esošo austrumu meiteni, terakotas tehnikā veidoto, un tas ir atkal viens no šiem, nedaudz tādas eksotiskas tematikas darbiem, kas dažkārt ir izmantot arī viņa altārgleznās. Jugendstila muzejā oktobrī un novembrī paredzētas 4 lekcijas par Jaņa Rozentāla daļradi un dzīves gājumu, kur vadīs Rozentāla daļradas pētnieku un Latvijas Nacionālā mākslas muzeja speciālisti. Paredzēt arī vairāki bērnu rīti, kuros Rozentāla laiku atdzīvinās pasaku tēlu. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.